9 Eiropas valstu aizsardzības ministri Londonā parakstījuši vienošanos par daudznacionālo apvienoto reaģēšanas spēku izveidi. Ar tiem plānots daudz ātrāk reaģēt uz jebkāda veida konfliktiem, kā arī piedalīties ANO, NATO un Eiropas Savienības militārajās operācijās. No Londonas turpina mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Lancaster namā, kas ir oficiālā Britu ārlietu ministrijas reprezentācijas ēka pašā Londonas centrā, pulcējās 9 Eiropas valstu aizsardzības ministri, lai parakstītu memorandu. Tā parakstīšana apliecina, ka sasniegta apvienoto reaģēšanas spēku pilna operacionālā gatavība, tādējādi noslēdzot spēku izveides posmu. Šis formāts, ko mēs šodien šeit apstiprinājam ar saviem parakstiem, ir, tā kā teica arī Lielbritānijas valsts aizsardzības sekretārs, ir vienā domājoši, vēsturiski vienojošs un geogrāfiski un politiski vienojošs formāts, kas dod iespēju ātri norēģēt, labi apmācīts un labi ekipētu vienību. Līdz apmēram 10 000 cilvēkus var ļoti ātri iesaistīt dažni dažādu krīžu regulēšanā. Ir ļoti svarīgi, ka šie spēki ir elastīgi, ka mums nav vājo vietu un spējam kopīgi darboties. Būtiski, ka iespējams ātri reaģēt, ja rodas tāda vajadzība. Vienalga vai Eiropas austrumdaļā vai Āfrikā, mums ir svarīgs arī Karību salas, kur mūsu valstī ir īpašumi. Domāju, ka mūsu valstu drošības novērtējumi ir ļoti līdzīgi, tur nav lielas starpības. Tas, kas mūs dara bažīgus, protams, ir Krievija un Krievijas teritoriālās ambīcijas. Tādēļ mums jābūt gataviem būt stipriem, aizkavējot jebkuras Krievijas aktivitātes, un tas ir tas, pie kā strādājam. Spēku izveide ir Lielbritānijas iniciatīva. Nodoma protokols tika parakstīts 2014. Gadā, tātad pirms referenduma par izstāšanos no Eiropas Savienības. Vai izstāšanās ietekmēs apvienoto reaģēšanas spēku nākotni, ja spēka kodols apvienotā karaliste vairs nebūs Eiropas Savienībā? Esam absolūti pārliecināti, ka turpināsim ieguldīt Eiropas drošībā. Apvienotie reaģēšanas spēki, kas šodien tika apstiprināti, uzskatām demonstrēt, ka mēs grasāmies sadarboties ar partneriem, lai to nodrošinātu. Apvienotā karaliste ir lielākā militārā lielvara Eiropā, un, protams, Eiropas Savienības atstāšana tagad ir problēma. Taču apvienotā karaliste ir ieinteresēta daudzpusējā sadarbībā ar Eiropas valstīm, un apvienotā karaliste Eiropa pavisam neatstāja. Šo pavasaru apvienotie reaģēšanas spēki pirmo reizi kopš dibināšanas līguma parakstīšanas piedalījās kopīgās mācībās, lai stiprinātu spēku savietojamību. Kopš memoranda parakstīšanas šodien var uzskatīt, ka apvienotie reaģēšanas spēki ir pilnībā izveidoti un gatavi darbībai. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.